dzīvi no mākslas nav iespējams atdalīt. Jo jebkura lieta, kas mums apkārt atrodas, brauc, stāv, kur mēs dzīvojam, ko mēs dzirdam, redzam, tā visa ir cilvēku radīta, un to ir radījuši ne tikai prasmīgi amata meistari, arhitekti, nezinu, inženieri, bet arī mākslinieki. Šī mākslas vide ir ļoti organiski tavā ikdienā ierakstās. Tas nav kaut kas speciāls, kur tev ir jāiet. Bet nu, tā ir tā māksla un tā ir tā vide, kurā mēs paši ikdienā dzīvojam. Un es jau pašiem mācētu arī to tā kaut kā saskatīt, jā, un novērtēt, nu, kas tad mēs bez tā īsti būtu, nekas jau mēs nebūtu droši vien. Tā ir arī tāda cilvēka pašcieņa, vai ne, kā mēs sevi paši cienīsim, kur mēs šo mākslu, kurā vietā mēs mākslu savā vērtības skalā ierindosim. Es domāju, ne tikai kā indivīds, bet arī kā nācija, kā tauta, kā valsts, nu, tādā valstiskuma izpratnē. Tad tā mēs arī paši par sevi izturamies, jā. Cik ļoti mēs sevi mīlam, cik ļoti mēs sevi paši cienam un cik, teiksim, tāda mūsdienu modernās mākslas muzeja neesamība, man liekas, vienkārši parāda to paviršu attieksmi mums pašiem pret sevi, pret mūsu pašu tautas kultūru, šeit un tagad tieši. Labi, mums vēl ir spēks kaut kā to, teiksim, iepriekšējo gadu krājumus daudz maz uzglabāt, ko es arī brīžiem baidos, ka ne visu, ja. Bet, man liekas, jā, mēs esam jauna paaudze, kas, teiksim, tā kā esam nevairamies no atbildības, varbūt atšķirībā, nu, lai man piedod, bet no iepriekšējām paaudzēm. Un es domāju, ka mums pašiem arī ir jāuzņemā šī atbildība un jāpasaka, jā, mums šo muzeju vajag. Mēs esam, teiksim, gribam to visu novērtēt un paturēt nākošajām paaudzēm un izšķirties par šādu soli. Es domāju, ka katrai paaudze ir tas tilts ar pagātni jāceļ tai nākotnē. Un ja mēs viņu necelsim šodien, tad mēs vienkārši būsim tāda zudusī paaudze, nu ko, kura nav tai nākotnē šo tiltu nodrošinājusi. Jo, ziniet, man mākslas darba atrodas visur, ja jūs šeit redziet Naumova kunga, ja, glezniņu, tur pie sienas ir Iltnere, šeit ārpus, tur ir Ritums Ivanovs, ja jūs iziesiet man pa biroju, te ap tur ir Daci lielā, es esmu visur, un tie ir mani privātais, teiksim, tās ir manas glezniņas, ko es pērku un vienkārši lieku redakcijā, izdevniecībā, jo es, nu, bez tā mēs neviens dzīvot nevaram. Kāpēc man tas ir svarīgi? Man liekas, ka es pat neesmu domājis, kāpēc man tas ir svarīgi, jo man tas ir organisms, es bez tā nevaru. Tā ir cita veida barība, un reizēm no šīs cita veida barības tas izsalkums tiek kramdināts daudz vairāk nekā vienkārši no barības.